Partiju apvienība Jaunā vienotība atbalsta sarunas par koalīcijas paplašināšanos, vienlaikus sulot nesadarboties ar smagos nosiegumos apsūdzētām personām. Tas paziņots vakar, laikā, kad premjers ierosinājis diskusiju ar partneriem par koalīcijas paplašināšanu, uzsverot, ka mērķis būtu paturot esošos koalīcijas partnerus, iesaistīt tajā vēl papildu spēkus. Nacionāla apvienība norādījusi, ka reformu tempa uzlabošanai nav nekādas saistības ar koalīcijas izmaiņām. Partneriem esot vienkārši jāsēžas un jārunā. Šorīt mūsu studijā Nacionālās apvienības saimes frakcijas priekšsēdis Raivis Dzintars, lai runātu par Nacionālās apvienības apsvērumiem, koalīcijas izmaiņu un valdības darba spēju jautājumā. Labrīt. Labrīt! Es gribētu sākt ar to, ka tomēr jums ir diezgan konkrēts redzējums noteikti par to, kas un kā notiek. Tomēr politikā neesat ne pirmo gadu, ne pirmo piecgadī profesionāļi un ilgdzīvotāji, kā varētu teikt. Kas, jūsprāt, ir noticis valsts prezidenta vēlēšanās? Kas ir tad jūs skats? Tā ir kaut kāda bijusi taktiska partneru apspēlēšana, normāls process demokrātisks vai kaut kāda netaktiska rīcība no atsevišķu koalīcijas partneru puses? Kā jūs vienkārši saucat to, kas notika? Nu, tas vērtējums jau ir ļoti subjektīvs. Nu, tiem, kas ir ieguvēji, tie droši vien atradīs pozitīvus apzīmējumus, tie, kas nav ieguvēji, netika pozitīvus, bet faktiski, manuprāt, ir politisks darījums bijis, kas ir nu, pamatos ļoti vienkārši. Jūs balsojat par mūsu prezidentu, mēs jums palīdzēsim nonākt valdībā. Tā kā, un vispārējais jau, manuprāt, ir taktikas jautājums, iesaiņojums, un nu, pagaidām tas iesaiņojums, manuprāt, izskatās nevisai pārliecinoši. Ja, un tas ir tas, pēc kā mēs aicinām, pirmkārt, nu, pasakiet atklāt sabiedrībai, kas ir noticis. Jo nu, var jau būt arī argumenti, un es domāju, ka cilvēki arī varētu saprast, ir bijis leģitīms mērķis, ja, viens no vienotības partijas līderiem iespējas kļūt par prezidentu, nu, var būt, ka tiešām daļai sabiedrības ir šķiet, ka tā ir tā cena, ko ir vērts maksāt. Bet, manuprāt, nav pareizi, ka, nu, ka daudz cilvēki tiek uzskatīti, nu, piedodiet, tiek uzskatīti par ļoti neinformētiem. Viktors Valēņš arī mums intervijā teica, ka ZZS neko nemaz nesagaidot. Cik tad īsti neizbēgami un obligāti šī vai nu paplašināšana vai nu izmaiņas koalīcijā jūsu skatījumā ir? Vai varbūt tās ir nu, tādas runas viegli draudi, lai mobilizētu partnerus uz kaut kādiem noteiktiem darbiem? Nu, tas ir jāprasa Kariņa kungam un vienotībai, jo iepriekšējā saimes sasaukuma laikā, kad arī Kariņa kungs bija premjerministrs, tad bieži bija sūdzēšanās, ka koalīcijas partneri pa daudz, grūti visiem vienoties, ļoti dažādas partijas un tāpēc nesekmējas ar darbiem. Tagad nesekmējas ar darbiem, tāpēc, ka koalīcijas partneri esot par maz. Nu, tad varbūt īsti nav problēma tajā koalīcijas skaita ziņā, ja, vai koalīcijas partneru skaita ziņā. Nu, vērstībā uz darbiem esot problēma. Citējot Valaiņa kungu vēlreiz, ka pārāk daudzas dažādas ideoloģiskas līnijas sazīmētas, kurš ar kuru, kurš pret kuru, bet nevis fokus uz tiešām punkts pa punktam ātru dinamisku reformu veikšanu, ka arī Kariņa kungu citējot. Nu, ja, jauns dinamisms, ja, kā viņš teica, vajadzīgs būt. Ir pretēji loģikas likumiem, ir ļoti nu, tā apmulses jūtos, ka jāmēģina pierādīt pašsaprotams lietas, ka balts ir balts un melns ir melns. Un pretēji loģikas likumiem ir tas, ka iesaistot pretrunīgākus spēkus koalīcijā un vairāk dalībniekus, ka ir vieglāk panākt dinamiskumu. Nu, es minēšu vienu piemēru, jebkurā koalīcijā, jebkurš jums ir apliecinās, kam jebkāda pieredze ir valdības darbā, ka jebkurā koalīcijā ir, piemēram, jāpanāk vienprātība par jebkurām ar nu, fiskālo telpu saistītām izmaiņām, par budžeta jautājumiem, par jautājumiem, kas skar budžeta vienprātību. Nu, ar ko ir vienprātība vieglāk panākt? Trīs partijām, vai četrām, vai piecām. Nu, protams, jo ir līdzīgāki partneri un mazāks to skaits, jo ir vienkāršāk panāk vienprātību. Tātad piesaistot vēl papildus kādu klāt, ideoloģiski atšķirīgu ar lielākām domstarpībām, tas dinamiskums var tikai samazināties. Tāpēc nu, man ārkārtīgi šķiet, ka tie ir tādai zausīm, pat ne aiz ausīm pievilku. Nu, ir absurdi argumenti, kas tiek izmantoti. Bet nu, skaidrs, ka ir smagi jautājumi, kas prasa pēc iespējas ātrāku risinājumu, jo tas pat veselības aprūpe cilvēki vienkārši cieši no tā, ka netiek laikus pie ārsta un nevar efektīvi ārstēties. Nacionāla apvienība pauž jau sarunas sākumā teicām partneriem vienkārši jāsēž un jārunā. Kas tad jums visus šos mēnešus ir traucējis sēsties un runāt?
Es tur jāstāsta citādi konteksts. Mēs esam atsaukšies sarunām par koalīcijas sastāvu premjerministram, bet mēs neesam tās rosinājuši. Ja kāds vēlas runāt, mēs esam gatavi runāt, bet mēs... Nē, uzreiz... jautājums ir par, jo tas arī izskan publiskajā telpā arī no citiem partneriem. Nu, tad mums ir jāsēžas un vairāk jārunā. Un tā arī nevar saprast, nu, kur tad tā runāšana paliek un lemšana. Man ir grūti komentēt, nevis jārunā ir, bet jāstrādā. Nu, kaut vai tas pats pārmetums par ekonomikas attīstību. Es ļoti labi atceros budžetu, ka Nacionāla apvienība un ekonomikas ministrija cīnījās par iespējām vairāk ieguldīt investīciju programmās, ieguldīt startupos un tieši vienotību. Un finanšu ministrija bija tā, kas teica, ne, vairāk ne centa nebūs. Ja? Un tagad tiek pārmests koalīcijas partneriem, ka tā dēļ kaut kas nenotiek un neesot dinamikas. Mūsu skatīja, ja kāds vēlas runāt, mēs esam gatavi šajā sarunās piedalīties, bet manuprāt, tā ir tāda nu, viltus darbība, tā ir cilvēka maldināšana, jo šeit ir noticis darījums un ir mēģinājums norēķināties par šo darījumu. Ļoti vienkārši. Nu, nav tā tomēr, ka jūs teiktu, ka nu, nevelk līdz galam varbūt šīs koalīcijas sastāvs. Bet atšķirs viedoklis, par ko ir nu, kur ir cēlonis? Varbūt, ka Kariņa kungs varētu to arī mazliet paškritiski šo jautājumu paskatīties, ka varbūt tas līderspējas nav bijušas pietiekami labas, ja, jo novelt vienmēr uz koalīcijas partneriem atbildību un teikt, ka tos skaits nav optimāls, nu pārāk ilgi kaut kāds. Nu, varbūt, ka šis ir tas gadījums, kad koalīcijas restarts arī ļauj, varbūt pat ne tur daudz paplašinoties vai formas mainot, bet arī citu līderu priekšā redzēt. Varbūt, Kariņa kungs un vienotība ir būs ļoti lielu uzticības kredītu no vēlētājiem. Pašlaik ir arī prezidenta amats, tā varas koncentrācija ir vienreizēja. Nu, tad tagad ir jāparāda un jāizdara. Jā, vienotība uzskata, ka cits koalīcijas modelis ir rīcības spējīgāks, tad ir viss iespējas to pierādīt. Ja aicināt zaļos zemniekus, aicināt progresīvos, izveidot valdību un parādīt, kā tas ir jādara. Jā, bet dodiet skaidrību. Ja, šī nenoteiktība nu, noteikti nav tas, kas to dinamisku un politikai kādā veidā var veicināt. Sakiet, lūdzu, kā jūs redzat? Nu, kā tad turpmākais darbs norisināsies? Jo nu, skaidrs, ja mēs tā runājam līdzībās, ģimenē notiek strīds un sastrīdās vīrs, sievas māte un vēl arī vīra tēvs. Nu, kaut kā tomēr nu, tur nu, ģimene nu, jādzīvo kopā un nekur jau neliksies. Un visticamāk prom neviens neies. Bet... Nu, politiskajiem partneriem varbūt tas savstarpējās mīlestības arī pietrūks, lai tikai ar to nogludinātu negludumus. Kā jūs redzat turpmāko darbu, lai tas tiešām būtu konstruktīvs, lai būtu arī uzticēšanās vienam otram, jo bez uzticēšanās grūti strādāt? Nu, arī ģimenei var būt dažādi. Var nolemt, ka viss, ka ir citi partneri, jo šobrīd tu mazliet tā provokatīvi turpino šo līdzību. Izskatās, ka vienotība un zaļie zemnieki ir pieķerti gultā un viss ir acīm redzami, bet vienlaiks viņi nu, tādā pilnā nopietnība apgalvo, ka nē, ka tas nav tā kā izskatās. Nu, jūs sākāt to ģimenes piemēru minēšanu. Ja? Nu, tad varbūt ir jāiet līdz galam un jāpasaka, ka šī politiskā laulība ir beigusies un ir cits prioritātes nu, kaut kādu politisku izdevīgumu vārdā. Bet tā skaidrība ir vajadzīga. Ja? Ministri šobrīd faktiski ir neziņā par to, kāda būs rītdiena, kāda būs parītdiena. Tā ir sēdēšana uz koferiem. Neviens nezina, vai vienotība būs sabiedrotais, vai vienotība būs opozicionārs. Tas attiecas gan uz nu, opozīcijā mums. Ja? Un tieši tāda pat pozīcija ir apvienotajā sarakstā. Tas neveicina tos, ne tikai tos mēģis, par kuriem runā Kariņa kungs, tas neveicina nekādu politisku mēģu sasniegšanu. Nu, bet ja mēs šo pašu tad, fabulu, metaforisko līdzību ar ģimenes modeli paturpinām, tad cik jūs esat stingri tajā pozīcijā, ka par brāļiem vai par māsām attiecīgi uz šo sastāvu jūs tomēr neietu un būtu gatavi palikt opozīcijā, ja starp brāļiem un māsām ir tādi, kur nu, ideoloģiskā tā sarkanā līnija joprojām ir tad sveloša, es saprotu, progresīvi. Tā sarkanā līnija, tā jau nav kaut kāda kaprīze. Ja? Tā ir tiešām mūsu pārliecība, ka mēs varam izpildīt savu programmu vēlētājiem un viņu gaidas, ja mēs veidojam koalīciju un dodam nu, nostiprināt varu.
tām organizācijām, kas ir relatīvi līdzīgākas mums. No ar progresīviem ir milzīgas atšķirības. Tās pamatvērtības, pamatorientācija ir... Nu, viņa nav savietojama ar Nacionālās apvienības pamatvērtības. Es teicu, Kariņš viņus uzaicina, jūs noteikti teikt prom no koalīcijas. Nu, tāds iznāk. Es neredzu, ka mēs varētu atrasties vienā koalīcija apstākļos, kad ir iespējams strādāt ar līdzīgāku politisko spēku koalīciju un strādāt, manuprāt, stabili, ja būtu visiem tāda vēlme. Lai arī par kaut kādiem darbiem, tur veselībā, izglītībā, varbūt jums pat būtu līdzīgi viedokļi un varētu iet priekš šīs reformas. Tad tik un tā kaut kāds ideoloģiskais fons ir spēcīgāks. Es domāju, ka par kopīgiem darbiem, jebkurā brīdī mēs esam gatavi runāt un sadarboties jebkuru, vai es šaubos, ka progresīviem nav gatavi atbalstīt labas lietas, tad ja viņus nepaņem valdībā. Pavisam īsi laika grafika ziņā, ko sagaida. Cik ātri ir nepieciešama skaidrība, lai to koferu sajūtu jūs pieminēto arī likvidēt, tā jau neveicina darbu galā. Nu, skaidrība vakar būtu noderējusi vai aizvakar. Nu, diemžēl izskatās, ka tā kāda skaidrība varētu nebūt. Es varu izteikt prognozi, ka diez vai nedēļas, divu nedēļu laikā šis jautājums atrisināsies. Un tas ir ļoti nu, jā, nepatīkam. Šī nenoteiktība varētu ieilgt, un tas gan var apgrūtināt koalīcijas darbu ļoti nopietni. Ko mums atliek sekot līdzi tam, cik ātri un cerams pēc iespējas ātrāk šī skaidrība ieviešas. Paldies par sarunu šodien. Paldies jums. Raivis Zintars no Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētājs bija.